Tā kā man būs tāda mazliet praktiskāka sadaļa, man būtu forši no jums dzirdēt kaut kādu, ik pa laikam es gribētu jums pajautāt kaut kādu atgriezenisko saiti no jums, vai ir saprasts, vai tiekat līdzi, jo šo te uzdevumu par lomām un iekšējo līdzsvaru var darīt arī individuāli, un tad individuālās coachinga sesijās tad man ir vieglāk saprast, kad es individuāli runāju ar klientu, un tad mēs saprotam, cik tālu, cik ātri. Tāpēc man vajadzēs ik pa laiciņam jums kaut kādu vai nu plusiņus, lai jūs man saliekat, vai kaut ko padalīties ar to, kas ir sarakstīts, lai saprotu, vai mēs esam uz viena viļņa ar šo visu. Ja? Darēs? Ok, super. Tad ir tā, ka mēs katrs spēlējam daudzas lomas. Mēs esam darbā, mēs esam ģimenē attiecībās, mēs esam mazliet cita sevis versija ar cilvēkiem dažādās vietās un vidēs. Ar draugiem, ar bērniem, ar vīru, ar vecākiem. Mēs esam mazliet cita sevis versija, un mums ir arī tā cita loma un citi uzdevumi, kas nav slikti, tas vienkārši tā ir. Un manuprāt, dažkārt izdegšana var rasties nevis no tā, ka tev vienkārši ir super daudz darba, ko darīt, bet varbūt no tā, ka tās visas tavas lomas nav līdzsvarā. Varbūt ir tā, ka tajā momentā tu esi tas darbinieks vai uzņēma vadītājs, un tā loma tev aizņem bez maz vai 60% no visas tavas dzīves, bet tev vēl ir tādas lomas kā mamma, draudzene, otra puse savam partnerim. Un ja tā loma darbs vai vadītāja, ja tā loma aizņem 60% no visiem 100, tad visam pārējiem paliek tā ļoti maz. Savukārt dažkārt varbūt tas varētu būt aktuāli arī tieši jaunajām māmiņām, ka varbūt tā loma mamma aizņem ļoti daudz, un tad pēkšņi tiek izgrūstas tādas lomas kā otra puse savam partnerim vai varbūt draudzene. Un ir ok, ka dzīves laikā tās lomas mainās un tās svarīgums mainās, bet tas svarīgākais ir priekš sevis saprast, kurā tad tajā posmā es esmu un cik liela ir tā katra loma un vai tas ir ok ar mani, vai arī es gribētu kādu lomu padarīt mazliet, tā, lai man mazāk aizņem laiku vai mazliet vairāk aizņem laiku savā dzīvē un savā svarīgumā. Tā kā šis būs uzdevums par to. Un tas, ka tu saproti tās savas lomas, tev vienkārši palīdz ikdienā arī iet uz priekšu, jo ir tās lomas, kas tev uzlādē, un tās ir tās, kuras gribētos visvairāk savā dzīvē. Un ir tās lomas, kuras tev iztukšo, dažkārt no tām var atbrīvoties. Ja tas, piemēram, ir loma darbiniece kādā konkrētā uzņēmumā, un ka tu jūti, ka tā loma tevi tiešām iztukšo, tad šo lomu īstenībā var arī atmest un nomainīt to darbu. Kas nav tik vienkārši, kā es tagad pastāstu, bet idejiski ir tās lomas, kuras var izmest ārā no savas dzīves, bet ir tās lomas, kuras īsti nevar. Bet tad var vai pamainīt to, kā es skatos uz tām lomām, vai arī pamainīt, cik tad laiku man dzīvē un cik laiku un enerģiju man galvā aizņem tās lomas. Un tad beigās tas ir tas līdzsvars, kas ir gan iekšēji, gan arī pēc tam ārēji dzīvē, un tad sajūtas ir labākas gan ķermenī, gan galvā, gan visur citur. Tad šis būs tas praktiskais uzdevums. Sāksim uzreiz jau ar praktisko sadaļu par lomām. Cerams, visiem ir kur pierakstīt. Un pirmais tas uzdevums par lomām ir vispār saprast, kas ir tās manas lomas. Ieteiktu pierakstīt vismaz 5, jo noteikti visiem ir vismaz 5. Un tās pirmās noteikti nāk prātā tā kā uzreiz. Es kaut kur strādāju, es esmu draudzene vai draugs vai vīrs vai sieva. Es esmu kādam varbūt māte un kādam varbūt esmu meita. Tās pirmās visdrīzāk nāk ātri, bet padomāt tiešām vismaz 5. Tad, kad es šo uzdevumu taisīju pati priekš sevis, man sanāca kaut kādas 25, jo es tur sarakstīju visu kaut kādas sīkumiņus, kur varbūt tā loma man aizņem ļoti mazu sadaļu dzīvē, vai varbūt tā kā no malas tā, nezinu, to var nosaukt par lomu, bet man tas bija svarīgi. Piemēram, viena lieta, esmu autobraucēja. Tā arī ir loma, un vienkārši šī aktivitāte braukt ar auto man sagādā prieku, tā kā tā ir loma, ko es gribu savā dzīvē. Un tāpēc es arī regulāri
plānoju savu laiku, to, kur es atrodos, tā, ka man senāk braukt ar auto. Tā ir viena tāda interesanta loma. Vai es esmu radošs cilvēks? Tā arī varbūt tāda loma, kas neienāk prātā, bet kā es to iekļauju savā dzīvē, varbūt tagad tieši adventas laiks, es gribu uztaisīt adventas vainagu skaistu. Tā kā palielināt to lomu dzīvē. Bet, ja varbūt sakrīt vis kaut kādi darbi un uzdevumi, tad varbūt tā loma tiek izgrūsta ārā, jo, nu, protams, viņa nav prioritāte. Bet, ka es apzinos, ka man ir tāda loma man iekšā. Un tad šo uzdevumu var tiešām rakstīt līdz tā, ka tur ir tās 25, 30 lomas, piemēram, dejotāja, dziedātāja, māksliniece, mazā uzņēmēja, adītāja, viss kaut kas, kas nāk prātā. Bet šajā uzdevumā galvenais tās, svarīgākās sarakstīt, un tad varbūt dažu tādu, kas arī tiešām dod prieku, un padomāt, varbūt, ja pēdējā laikā, tiešām tās galvenās lomas ir bijušas tās lielās lomas, kas saistās ar darbu, attiecībām, ģimeni, tad padomāt, varbūt, kas ir tā viena vai divas lomas, ko es esmu pabīdījusi malā, bet kuras es gribētu vairāk savā dzīvē atpakaļ. Jo tas līdzsvars rodas no tā, ka ir tās lomas, kas iztukšo, un tās lomas, kas piepilda. Un tad tās, kas piepilda, dažkārt vienkārši viņas nav tās prioritātes, viņas izbīdās ārā. Kā jums ir? Varbūt var čatiņā sarakstīt, cik jums sanāca lomas uz šo brīdi. Tāds mazliet pazaudēju čatiņu, man šķiet, ka ir čatiņš, super. Tātad 12, 16, wow, super. 8, labi, 14, 9, ok. Ok, jums sanāk labi, super. Var pēc tam arī papildināt un tieši mēģināt papildināt arī uzreiz jau tajās divās sadaļās, kas varbūt man iztukšo, ko es negribu, ko es gribu izmest un kas mani piepilda. Jo tās lielās jau noteikti ir sarakstītas, tad var tās maziņās. Tad nākamais solis, ko tev katra nozīmē? Uzrakstīt tādā īsā vienā teikumā, kas tas tāds ir priekš tevis. Varbūt visām tām 13, 16 nesanāks, bet tām, kuras jums ir svarīgākās. Uzrakstīt, ko man tas nozīmē, jo varbūt vienam draudzene vai sieva nozīmē kaut ko citu, vienam darbiniece, darbiniece noteikti nozīmē kaut ko citu katram, un tur var rakstīt arī, kur parādīšu piemērus. Piemēram, darbiniece, mārketinga aģentūras projektu vadītāja, kas aizpilda manu ikdienu. Šī ir tā loma. Vai loma draudzene, mīloša un gādīga sieviete attiecībās ar savu vīrieti. Tā kā, ka jūs iekļaujat, ko tas priekš jums nozīmē. Un katram tas būs mazliet savādāk. Ja tas, piemēram, arī ir uzņēmuma vadītājs, tad varbūt vienam tas būs loma, kas man sagādā prieku, jo es daru ikdienā to, ko es vēlos. Bet varbūt kādam uzņēmuma vadītājs būs loma, stresa pilna loma, kas man rada daudz uzdevumu. Tāpēc ir forši arī nodefinēt priekš sevis, kas tā loma īsti ir. Es uzrakstu, bet ko man tā dod, vai atņem, vai nozīmē. Un šo varētu sarakstīt vismaz tām 5 galvenajām lomām. Un iekļaut arī tur to sajūtu, ko tā loma tev dod. Tā, ka var vai precīzi uzrakstot lomu, kas mani uzlādē, jo es daru to, ko es vēlos, vai loma, kas mani izsmeļ un sagādā stresu, jo man ir daudz darbu, vai tāpat taisno pateikt, vai arī tā varbūt aprakstoši. Loma, kas man ļauj izpausties radoši. Un tas izklausās tā kā pozitīvā loma. Var tagad mazliet bišķīt padomāt, jo šis tāds arī mazliet domājamais uzdevums. Var arī vienkārši 3 vārdos uzrakstīt, ja tas paskaidro to lomu. Kā jums ir ar šo? Cik jums sanāca lomas jau sarakstīt? Skaidrojumu uzrakstīt. 50%? Ok.
Tad sanāk, tev bija 8, man liekas, tad sanāk 4. Ok. Kā citiem vajag vēl bišķīt laiciņu? 50%. Ingai 4, ok. 4 ir, ok. Vai tās ir tās svarīgākās, kuras jūs tagad sarakstījāt? Ok. Jā, ok. Vai vajag vēl bišķīt laiciņu? Var rakstīt plusiņu, ja vajag vēl kaut kādu pusminūtīti. Vai, ja nevajag, tad vajag. Ok, labi. Visas 7. Super. Tad var padomāt vēl kādu lomu. Ja Sarmīte te jau ir visas 7, kādu, ko gribētos vairāk ieviest, varbūt. Vai no kādiem iepriekšējiem laikiem loma, kas bija iepriekš svarīga, bet tagad viņi kaut kā izbīdīsies ārā, vai varbūt tieši arī ar gada laikiem lomas var mainīties. Labi, tad es došos tālāk, pabeidzam teikumus, jo šis būs tāds vienkāršākais, varbūt vienkāršākais solis. Sarakstīt vienkārši plusiņus vai mīnusiņus tām lomām, kas man dod enerģiju, un tām, kas man atņem enerģiju. Dažkārt ir abi divi, un tad var rakstīt plusiņš, slīpsvītra mīnusiņš, ja ir tā, abi divi vai kā kuru brīdi. Bet, skatoties tā lielos vilcienos, ja man tā loma 80–90% laika dod enerģiju, tad tas vairāk ir plusiņš. Un šis var arī mainīties laika gaitā, bet tā uz šobrīd tāds reāls skats plusiņš vai mīnusiņš šai lomai dod vai atņem enerģiju. Darīts. Cik operatīvi. Inga, cik tev bija lomas? Tu baigi ātri visus 10. Labi, forši. Kā jums sanāk, ir vienkārši salikt plusus vai mīnusus, vai ir jāpadomā? Jāpadomā, grūti. Ir pārsvarā visām plusiņi. Superlīga. Un šim uzdevumam arī tieši ļoti labi tā sazemēties, jāpadomā. Un tāpēc tā līgas body scan vai mini meditācija, tas arī palīdz tā kā sajusties ķermenī, vai tā loma man dod to prieku vai nē, jo dažkārt aiziet autopilotā, un tu pat nepamani, tā kā tu dari tos darbus, un tev liekas, ka tas ir svarīgi, bet tu nemaz nepiefiksē, vai tev tas vispār kaut ko dod vai nē. Varbūt, ja tas ir darbs, tad jāiet uz darbu un jādara darbi, un nav variantu, un tā loma man dod naudu, bet tā apstāties, saprast, vai tad beigās man tas kaut ko dod plusā, vai man tas vairāk ņem nost. Un ja ir tā, kad ir abi divi, kad ir grūti izdomāt, tad var mēģināt izvilkt to vidējo, ja tā loma gan dod, gan atņem enerģiju, kas tur beigās paliek? Vai tur beigās paliek tā pozitīvā bilance, vai tur beigās drīzāk paliek negatīvā bilance? Galvenais, ka, lai ir tām svarīgākajām salikts, mēs ejam tad tālāk. 4. solis izvēlēties fokusu. Izvēlēties tās divas lomas, vienu, kurai es gribu veltīt vairāk enerģijas, laika pievērsties gan tā kā fiziski, praktiski, ka es esmu tajā lomā, gan arī varbūt vairāk domāt par to lomu. Un otrs, kuru es gribētu mazliet mazāk savā dzīvē. Gan laika ziņā, ikdienā, kas man aizņem tā loma, gan arī tajā, cik daudz es par to lomu domāju un cik daudz es tādu mentālo smadzeņu vietu aizņem man tā loma. Man tā kā apvilkt vai kaut kā atzīmēt sev, kurai es gribu vairāk, kurai es gribu mazāk enerģiju veltīt. Pagaidām tikai 2. Noteikti viņas gribētu sašķirot, tā lai viss ir skaisti un pareizi, bet sākumā tas pirmais solis tikai tās 2 izdomāt, izvēlēties. Ja jūs tā padomājat, ko man tas dotu ikdienā?
Nu, tā kā man gribās to vienu vairāk, to mazāk. Bet ko man tas īstenībā reāli, nu, tā kā, ko man tas dotu? Vai man tas dotu kaut kādu iekšējo mieru, vai man tas dotu to, ka es atbrīvojos no stresa? Vai tas man dotu to, ka es jūtos, piemēram, ja tas ir viena loma sportists, nu, nevis tā kā profesionālais, bet sportists, kas ikdienā nodarbojas vienkārši mazliet ar sportu. Ja tā ir tā loma, kur, piemēram, gribētos vairāk veltīt enerģiju, tad ko tas man dotu? Nu, justies veselīgāk, gan fiziski, gan mentāli. Vai arī, ja tā ir loma, piemēram, uzņēmuma vadītāja, un es gribu mazāk veltīt tai lomai enerģijas, ko tas man dotu, nu, ikdienā mieru, un tad varbūt tāda zvaigznīte, bet šis man ir jāsaskaņo visiem darbiniekiem. Nu, tā kā, ko tas ikdienā man dotu? Ja bija puslīdz vienkārši izdomāt tās lomas, tad noteikti tā sajūta ir, ka tā loma ir svarīga, vai to es gribu bišķi samazināt. Bet reāls, kāds būtu tas rezultāts? Kāpēc, ko man tas dot ikdienā? Var pierakstīt vai nu kādā frāzē vai teikumā. Un tad pēdējais, nu, ir tie mazie soļi. Tā kā šis ir tāds coachinga pamatlikums, ka beigās ir jābūt kaut kam, ko jūs darāt. Lai tas rezultāts būtu, viens ir apzināties, tas ir super. Tad nākamais solis tās lomas tiešām arī ieviest vairāk vai mazāk dzīvē. Un uzrakstīt tās mazās aktivitātes, kas palīdzētu to vienu lomu vairāk aktivizēt dzīvē un to otru lomu mazāk veltīt tai laiku dzīvē. Ja tie soļi nāk prātā jau paši par sevi, tad ļoti forši. Ja nenāk prātā, nu arī, piemēram, tas piemērs ar sportu, kā es varu to lomu vairāk dzīvē ieviest, nu, protams, pašsaprotami vairāk sportot, bet tāda maza aktivitāte, lai nav tā, ka uzreiz man jātaisa, tagad ir 2 stundu treniņš, vai man jānopērk kādu abonements, lai iet uz sporta zāli, bet mazas aktivitātes, ka es šodien varētu 15 minūtes mājās uztaisīt tādu mini treniņu. YouTube'ā var atrast video, nu, nav sarežģīti. Tāda maza aktivitāte. Šodien 15 minūtes. Viss vienīgais uzdevums. Vai arī, ja tā ir tā loma par darbu, kuru gribas mazāk, tad varbūt, piemēram, mēģināt nest darbu mazāk uz mājām. Ja, piemēram, ir darba dators, tad, nu, vienkārši es atstāšu darba datoru darbā. Tāds, nu, mazais solīts, vai vienkārši es nevēršu darba e-pastu vaļā pēc darba laika beigām. Lai nav tā, ka, nu, mazāk veltīt laiku un mentālo enerģiju darbam ir tāds plašs jēdziens, bet kā es to praktiski varu izdarīt? Kaut 1 līdz 3 lietas, lai arī no kā izvēlēties. Cik jums sanāca jau sarakstīt katrai no tām lomām? Un par šo var padomāt arī tā, ka kas ir kaut kāda tiešām maza aktivitāte vai nu praktiski aktivitāte, kas man aizņemtu, teiksim, līdz 15 minūtēm. Kas būtu tā aktivitāte? Vai arī, ko es varētu izdarīt jau šodien, tā kā, kur nav vajadzīga liela plānošana. Tā var uz to paskatīties. Vēl var padomāt, kādi mani tuvinieki vai draugi, kā viņi var man palīdzēt vai, nu, nezinu, tikt vaļā no tās lomas vienas vai veltīt vienai vairāk laiku. Ja, piemēram, es gribētu veltīt vairāk laiku lomai, kas esmu draudzene savam partnerim, es varu viņam pajautāt, kā viņš gribētu vairāk pavadīt laiku ar mani. Un tad tas mini solis būtu saruna ar savu partneri. Vai arī, ja tā loma, no kuras gribās atkratīties, varbūt ir mājas uzkopēja. Nu, kaut kādā mērā visiem mums noteikti ir šī loma. Varbūt kādam pēdējā laikā nezinu par daudz šīs lomas. Un kā es varu mazāk enerģiju veltīt? Pajautāt arī, vai nu, lai bērni palīdz man sakārtot, varu viņus piekukuļot, vai arī lai otra puse palīdz, nezinu, māju kārtot. Tādas radošas idejas arī var ņemt talkā. Un tas arī neaizņemtu super daudz laika. Tiem, kuriem bija tagad 1, 2 tās aktivitātes, vai sanāca padomāt vēl kādu klāt. Var arī atskatīties vēl uz
mazliet pagātni. Ja, piemēram, iepriekš man tā loma aizņēma vairāk vai mazāk laika, ko es darīju? Vairāk vai mazāk? Viena lieta, kas man ienāca prātā, jo es tieši vienu klienti arī strādāju par, negluži vēl izdegšanu, bet tur uz tās robežas, un kas viņai palīdzēja atstāt darbu mājās, atstāt darbu darbā, bija tas, ka viņa pēc darba dienas iziet pastaigā. Vai kaut kā atdalīt to, jo tas, ko tu minēji pēc darba, nedomāt par darbu, tas ir super, bet tur grūti izdomāt, kā man to praktiski īstenot, lai es tiešām nedomāju par to darbu. Viens ir izdarīt kaut kādas praktiskas aktivitātes, kā izveidot to galvu, vai tad pēc darba es speciāli eju mierpilnā pastaigā, kas ir domāta, lai es nodalītu to darbu no mājām, vai varbūt kaut kā speciāli nodalu to, ka darbs ir beidzies, un varbūt viņš man atņemtu enerģiju, bet viņš man neturpina atņemt enerģiju pēc tam vakarā. Kaut kādā veidā sadalīt. Kā tev šķiet, vai kaut kāds tāda veida dalījums vai kaut kas tāds varētu to palīdzēt? Un vēl varbūt arī nodara, sanāk, vai nedēļas sākumā, varbūt dienas sākumā var mēģināt sarakstīt tos galvenos darba uzdevumus. Es nezinu, vai tev tajā gadījumā, vai tavā gadījumā tā ir, bet dažkārt man pašai ir bijis tā, ka es zinu, kas man jādara, bet ja man nav sarakstīts, es sāku darīt kaut ko citu, kas arī ir svarīgi, bet tā kā nav tik svarīgi, un tad es beigās daru vairāk un ne to, ko vajag. Tā kā varbūt tas, kas var palīdzēt, ir mēģināt salikt tos nedēļas vai dienas fokusus un tiešām mēģināt turēties pie viņiem. Ja sanāk strādāt komandā vai ar citiem cilvēkiem, dažkārt viņi uzgrūž pavisam manā fokusā nesarakstītus darbus, varbūt tā gadās. Un tad arī ir vieglāk arī viņiem pateikt, ka man ir svarīgāki darbi, es izdomāju, kas man šodien jāpaveic, un tas ir mans saraksts. Un tad pēdējais uzdevumiņš. Viena lieta, ko var izdarīt šodien, vai vēlākais varbūt pirmdien, ja tas ir attiecībā uz darbu, tad var to atlikt uz pirmdienu. Ja tas ir vairāk par kaut kādām lomām mājās, ikdienā, tad viena lieta, ko es varu izdarīt šodien. Varu vienkārši apvilkt vienu no tām, kas jau sarakstītas, vai varbūt kaut kādu vēl super mini solīti. Es zinu, ja tas ir tas 15 minūšu treniņš, es atradīšu savu veco sporta tērpu, piemēram. Un to vienu lietu gan tai lomai, kuras gribu vairāk enerģiju veltīt, gan tai lomai, kuras gribu mazāk enerģiju veltīt. Tad šis arī būtībā viss, tas tā metode. Un tas iekšējais līdzsvars, ja kaut kas pretējais izdegšanai, ir tas, ka tu vispirms apzinies, kur tu tagad esi šajā momentā, kāds ir tas tavs loma līdzsvars. Un kāds būtu tas uzlabotā versija, kur tas loma līdzsvars ir labāks. Un tad izvērtēt un apzināties ir tas mini solis uz mieru, jo ne uzreiz tagad vajag mainīt visu dzīvi, bet tādi mazie solīši, kā piemēram arī tur pastaiga dienas vidū, vai izvēlēt galveno darbu, tas ir tāds mazs solis ceļā uz mieru. Un tas arī tas ir, ko es individuālais coachinga sesijās strādāju, tā kā ja kādam šis jautājums ir ļoti aktuāls. Un tas ar kādiem jautājumiem parasti strādāju coachingā ir par to iekšējo līdzsvaru, kas visdrīzāk rodas no kaut kāda ārēja disbalansa, un tad beigās tur ir iekšējais disbalans, un tur beigās viss ir vienā putrā. Un es ceru, ka šis mini uzdevums palīdzētu to stresa putru mazliet sadalīt pa sastāvdaļām. Tā kā paldies jums!